droša un sakārtota darba vide, tas ir uzņēmējdarbības pamats, kas ļauj ne tikai attīstīties, bet arī domāt par nākotni un domāt arī par pašu darbinieku labsajūtu darbā. Neskaitām pētījumi ir apstiprinājuši drošas, stabilas, komfortablas un darbinieku un darbdevēja intereses, saprātīgi sabalansējošas darba vides vistiešāko ietekmi uz darbinieku lojalitāti un atdevi. Es kā arodbiedrības pārstāvis noteikti priecātos par to, ka pēc iespējas vairāk uzņēmumos būtu šie pārstāvniecības modeļi, un arī, ja tiek noslēgts darba koplīgums, tad, lai šis darba koplīgums būtu tiešām efektīvs un paredzētu ievērojami labākus nosacījumus nekā to paredz normatīvi akti. Valsts darba inspekcijas pētījumi ir apliecinājuši, ka tajos uzņēmumos, kuros ir arodbiedrības un ir noslēgts koplīgums, darba tiesību pārkāpumi ir ievērojami mazāk, un tāda lieta kā nereģistrētā nodarbinātība praktiski vispār nav. Viens no piemēriem, kas mani kā nozare ilgu laiku strādājuši cilvēku pārsteica, bija uzņēmums, kurš piedāvā saviem darbiniekiem, kas gatavojas atmest smēķēšanu vai atmet smēķēšanu, sūtīt bezmaksas īziņas, uzmundrinošās īziņas, lai viņiem šis process nebūtu tik smags. Protams, ka šādas darba vides nerodas pašas no sevis. Gluži pretēji, tas prasa rūpīgu un ilgstošu darbu, ko ilgtspējas indeksa dalībnieki arī sekmīgi realizē. Turpiniet investēt personāla attīstībā, plānojiet to, izvērtējiet dažādas iespējas, lai rezultātā šī investīcija ieguldītos ne tikai jūsu personālā, bet rezultātos arī uzņēmumā, un vēl gala rezultātā tas pārvērstos uzņēmuma peļņā.